Re, viss ēters ir te! Krievijā vakar protestos pret prezidenta Vladimira Putina izsludināto daļējo mobilizāciju 38 pilsētās aizturēti vairāk nekā 1300 cilvēki. Šādi ir nevalstiskās organizācijas OVD infodāti. Tikmēr starptautiskie eksperti un rietumvalstis norāda, ka mobilizācijas noteikšana liecina, Krievija nav spējusi īstenot kara plānus un centīsies tos agresīvi turpināt. Savukārt Ukrainā turpina atklāt pastrādātās zvērības no okupācijas karaspēka atbrīvotajās teritorijās. Izjumā, kur notiek ekskumā atklātas ap 4,5 kapavietu. Mūsu kolēģis Gints Samoliņš šobrīd mums pievienojas tiešraidē no Ukrainas. Labrīt, Gint. Labrīt. Vispirms vēlamies veicāt par jaunumu, kas tiešām ir absolūti svaigs par gūstekņu apmaiņu, ko ir veikusi Krievija un Ukraina. Krievija nodevusi Ukrainai 215 gūstekņus, saņemot gan porkrievisko politiķi Viktoru Medvedčuku arī pretī un 55 Krievijas karavīrus. Kā tas ticis organizēts, kā to komentē un atzīst, vai to uzskat arī par zinām tādu veiksmes soli, iespējams par soli pretim mieram? Gūstekņu apmaiņas ir notikušas jau iepriekš arī aizvadītajos kara mēnešos vairāk kārt. Tādas ir bijušas, protams, šai gūstekņu apmaiņai ir pievērsta īpaša uzmanība. Gūstekņu apmaiņas ir bijušas gan salīdzinoši diezgan retas. Ukrainas puses noteikti vēlētos, lai tādas ir vairāk, bet šai, protams, ir pievērsta īpaša uzmanība, ņemot vairāk, ka šīs gūstekņu apmaiņas ietvaros ir gan Medvedčuks, Ukraiņu oligarks, kas ir pietuvināts īpaši Putinam, kurš tika arestēts pavasarī, apsūdzēts par valsts nodevību. Un no Krievijas puses, cik saprotams, ir apmainīti un arī atbrīvoti Azovu karavīri, kas tika sagūstīti Krievijai okupējot Mariupoli un Azovstaļu rūpnīcu, cik noprotams Azovstaļu karavīri ir nosūtīti uz Turciju, kur viņi pat labam atrodas. Protams, tam ir pievērsta īpaša uzmanība, vai tas varētu būt solis virzienā uz mieru, diezin vai. Šobrīd nekas par to neliecina, īpaši ņemot vērā pēdējos Krievijas paziņojumus, Vladimira Putina paziņojumus par mobilizāciju, kas liecina par to, ka Kremlī pat labam nav noskaņojums izbeigt kara darbību Ukrainā vai jebkādā veidā kaut kā atkāpties no šiens vai piekāpties Ukrainas prasībām, kas ir, ka Krievija pilnībā izved savu karaspēku no Ukrainas teritorijas. Mēs pirms pāris dienām Latvijā arī redzējām tavu reportāžu par tām atklātajām okupācijas režīma zvērībām, daudzu cilvēku līķeres, sprizināšanas pēdām. Vai tu joprojām šim te ekshumācijas procesam arī turpini sekot? Un kāds tur ir pat labam tas izmeklētāja darbs? Vai līdzās tai pārabedīšanai tiek vāktas arī kara nozieguma liecības? Kā tas process tur risinās? Jā? Jā, cilvēki tiek ekskumēti pie izjumas kapos, kapavietās, kas tika atklāts pēc Krievijas okupācijas spēku aiziešanas. Cilvēki šobrīd, kā jau tika minēts, aptuveni 4,5 kapavietu tur ir atraftas. Cilvēki tiek ekskumēti, lai viņus nodotu šīs mirstīgās atliekas tiesu medicīnas ekspertiem, kas veiktu padziļinātu pārbaudi, lai izdarītu oficiālus secinājumus par nāves cēloņiem. Līdz šim tie bijuši vizuālas apskates, taču, kā mums tur norādīja uz vietas esot, ka jau vizuālās apskates liecina, ka vismaz 10 cilvēkiem ir spīdzināšanas pēdas, kā sasiets rokas aiz muguras, taču tik uzsvērts, ka tiesu medicīnas eksperti nāks klajā ar oficiāliem paziņojumiem. Tajā pašā laikā pilsētā arī ir vietēji liecinājuši par to, ka ir bijušas vairākas vietas, kur cilvēki ir tikuši spīdzināti, tādi, kas nav vēlējušies sadarboties ar okupācijas režīmu, vai arī, protams, tādi, kas ir dienējuši, vai ir bijuši kaut kādā veidā saistīti, vai kur radi ir dienējuši Ukrainas bruņotajos spēkos. Un Ukrainas prokurori, protams, apkopo šīs te liecības, ka vēl vienu mapītu jau diezgan biezā
mapīšu čupiņā, pat grēdā varbūt par Krievijas pastrādātiem, par pastrādātiem noziegumiem Krievijas okupētajās teritorijās, kas atklājās pēc tam, kad tēvs tika atbrīvots. Vienlaikus šajās te kapavietās izjumā ir arī daudz cilvēku, kas ir gājuši bojā Krievijas apšaudēs vēl martā, kad Krievija centās ieņemt izjumu, kad intensīvi to bombardēja, daudz, cik saprotams, arī sakropļotu cilvēku. Līķi tur ir, kuras sākotnēji apbedīja turpat pilsētā, kādā piemājuši dārzā, kāds bieži noticis šajās te vietās. Un pēc tam, cik noprātams, viņus okupējošās varas iestādes lika pārbedīt šajā te kapavietās. Un šādas kapavietas, cik saprotams, ir atrasts arī citās Harkivas apgabala atbrīvotajās teritorijās, varbūt ne tik masveida, kā šie vairāk simti, taču tiek diezgan daudz ziņos par atsevišķām kapavietām daudzās vietās, kuras arī, protams, tiek izmeklētas. Gin, tu pieminēji jau vēl pēdējā lieta, ko vēlamies noteikti vaicāt, pieminēji šo mobilizāciju, kas ir, acīm redzami, liecina par to, ka Krievija netaisās mieru nekādam procesam. Šobrīd gluži pretēji var pastiprināties gan uzbrukums, gan iekaroto okupēto teritoriju aizsardzības labad. Kā Ukrainā pašā komentē šo situāciju? Vai nozīmē, tas nozīmē, ka tiek noteikti kāda papildu militāra gatavošanās, operācijas tiek plānotas citādi, vai, nu, vai arī uz to neraugās kā uz būtisku apdraudējumu šī kara gaitā? Par operācijām, par operāciju plāniem Ukrainas puse, protams, publiski neizsakās detalizēt, tos nekomentē. Ukraina vien norādījusi, ka tās plāni, tās attieksme nemainās, nestoties uz Krievijas paziņojumiem par mobilizāciju, ka Ukrainas mērķis joprojām ir atbrīvot visas okupētās teritorijas un tā turpina savu darbu. Ukrainas prezidents Zelenskis izteicies, un arī viņa biroja pārstāvi, ka tas tikai liecina par to, ka Krievijas plāni, militārie plāni ir izgāžušies, ka tieši šeit Ukrainā neizdodas un ka jāatstē Ukrainas prezidents Zelenskis intervijā laikrakstam Bild, ka Ukraina, ka Kremlis Putins cenšas noslīdzināt Ukrainu paša karavīru asinīs. Līdz ar to Ukrainas plānotā nemainās, tā vismaz Ukraina saka. Un arī mobilizācija, protams, ja arī tā notiks, cik noprotams, 300 tūkstoši uzreiz neizdosies mobilizēt, tas varētu būt kāds pirmais vilnis, kriet mazāks skaits, un tas prasīs laiku. Kas attiecas uz cilvēkiem, šeit Harkivā parunājām arī par cilvēkiem, es domāju, tam ienāca tāda neizpratne un skumjas kaut kādā ziņā saistībā ar šiem lēmumiem, neizpratne par to, ka Krievija tomēr vēlas turpināt šo te karu un pat varbūt pastiprināt, pat padarīt to brutālāku, iesaistot vairāk kainieku. Un arī skumjas, ņemot vairāk to, ka Harkiva, Ukrainas lielākā pilsēta šeit, viņa ir tomēr krievvalodīga pilsēta, bet tagad kopš iebrukuma sākuma, ņemot vairāk, cik liels apšauds cietus no Krievijas pustā, pilnīgi noteikti, vairs nekādā ziņā nav Krievijai simpatizējoša pilsēta, bet daudziem šeit ir radi. Krievijā daudzi ir, protams, pārtraukuši saiknes ar šiem sakars, ar šiem radiem atšķirīgu uzskatu dēļ, bet daudzi joprojām uftur, un arī šeit bija cilvēki, kas teica, ka ir sazinājušies ar saviem radiem Krievijā, kuriem ir, kuri pauduši bailes par to, par šo mobilizāciju, un kur arī neatbalsta karus. Varbūt arī daļa no viņiem daudz piedalījās šajos procesos, kas vakar bija. Nu, pavisam noteikti tā ir satraucoša situācija, un to, kā tas risināsies, mēs tikai varam pat labam minēt un skatīties tuvākajās dienās un nedēļās, sekojot līdzi. Paldies, Ginta, paldies par šo sarunu, paldies par ziņojumu, un strādājiet droši Ukrainā. Jā, paldies. Ginta Zemoliņš stāstot par situāciju, kāda ir jau pēc vakar izsludinātās mobilizācijas Krievijā, kā Ukrainā tā tiek vērtēta, un bez šobām arī par tām ekskumācijām, kas notiek saistībā ar okupācijas teritorijās pastrādātajām